Mācībās mums piedalās gandrīz 2000 karavīri no dažādām nācijām, respektīvi Latvija, Polija, Lietuva, amerikāņi, briti un norvēģi. Tad mūsu mācību izspēle ir sekojoša. Tad šeit jūs redzat operacionālo karti, kas ir sadalīta mums pa fāzes līnijām. Un šī te izspēle mums notiksies 3 dienas. Tad par spēku samēru tad mums ir divas vienības, no kurām viena ir uzbrūkošā vienība, otrajai ir, kas aizsargājās, lai iegūtu laiku un nodarītu pēc iespējas lielākus zaudējumus uzbrūkošajai vienībai, respektīvi, lai samazinātu viņu tempu un nepieļautu viņu kustību virzienā uz galveno objektu. Es negribētu šeit nodalīt sarkanie spēki, zilie spēki, mēs tās ir mācības un abas puses mums trenējās.